he could not come in. Da. Ein Geist ist denn da. Bist Geist mich nach. Ja, ich bist du weiße. Vai bist du leist silt. Man ja jādzina tev visu, tie, kaut kur jādzina arī visu. Tie visādi vecās durvis un tam līdzīgi. Un visādi papīri, šis būtu papīrs, kas pie zemes, tas ir jādzina arī. Un tā. Vat tāda fiška. Un tā. Es tīpējos. Tā es nogruntēju. To pieslīpēju. Tie ir īsti sūts. Viss sienas jāpaslīpē. Viss sienas jāpaslīpē. Un tādā ziņā. Vat tā. Nu, skaisti deg. Man patīk, ka deg. Nekāda doma nenāk iekšā. Super. Te ir karsts jau. Nu, šī attālnieku karstums nav. Te ir karsts. Es tīdāju, karsts vēl. Te uzreiz man kamīna tāds. Nu, tā ir mitas gaisa kaut kāds, tad vietpaliek savas gaisa paliek, super. Tā izlīstēks no gaismas. Tā viena puse. Otra puse. Puse. Un. Es aizdīju priekšā. Man te vienkārši vieta pagalvē, kam sprākst. Sprēgā. Nu, kas ir uzreiz atnāc. Viņi sāk sprēgāt pagalvu vienu vienkārši. Puļņu labu klāstās pie piešu, lai tas, nu, tas nenāk kara. Tu uz augšu tur neizsprākt, bet, nu, nu, bļiņi. Es jau teicu, lai, nu, nopēku silikonu tepiķīt tādu. Pielik piešu dzelzi, lai dzelzi nav ieliek. Kurīni izrūlēt to tepiķīt, jā. Nekurīni novāc, jā. Un tādā. Nekas tā papīrs pišķi aptiek, redziet. Tā. Tāds. Nu, tad nekas nenotika apakšā. Nu, tā. Nu, papīrs paliek tāds. Tad tas nedalēs jau karsēbs. Tā. Tas ir asbest papīrs, asbest. Kad metināja, tad viņu lika klāt. Un tas pleķis vienkārši. Stāv iekšā arī uz asbest. Nu, vai iekšā. Un tā. Pirmkārt, nu, tik tālu aizdziet, tik tālu. Diezgan tālu aizdziet, tik tālu. Tas nozīmē, ka kvadrāts aizdziet pa visā lielumā. Visā lielumā. Tas ir metrs. Nu, vismaz metri. Metrs aiz metri vismaz vai metri. Nu, cik te ir platums viņš ir. Man te rulēt ir. Tā, ka man te rulēt ir. Kur rulēt ir? Nu, mērīšu ar būtis. Tā, lai pēc viņu pats zinām. Tā. Metri 40 reiz metri 40. Nu, būtu ideāls. Tad ir tas metri 40 reiz metri 40. Būtu ideāls. Un te, metri 40. Tas ir diezgan daudz papisam. Metri 40, nu, tīpā, jā, tas aizlēca uglīt, aizlēca līdz metri 10 tam aizlēca, jā. Metri 40 būtu ideāli, īstenībā. Baigi lielais tas liels tepiķis, īstenībā, metri 40. Varbūt metri 20, metri 20 arī. Metri 20, metri 20. Arī labi iekļautos. Metri 40, tas ir cik viņš liels kvadrāts ir, tik liels kvadrāts ir tas melnais, tas varbūt. Tas būtu ideāli. Ja, principā, man pirma reize tas sprakšķi. Lai viens kaut kāds pagala augšējā, kas sprakšķi, jā. Man, principā, nevien pirma reize sāk sprakšķēt kaut kādu. Jo parasti visāds koks dedzina un nesprakšķē nekas. Un tā. Es tā. Tā, es tā. Siltums, kad mazāk nāk iekšā. Vienīgais.